Visgrūtākais, kas ir pašam sev pateikt, ka tu to vari, un tas ir kaut kam vispār vajadzīgs, ko tu dari. Un tas ir visgrūtākais. Un dažiem veicās dzīvē, ka parādās cilvēki, kuri viņam saka, jā, tad turpini, un to vajag darīt, un tev ļoti labi sanāk. Bet ne visu laiku tā notiek. Un tad tev pašam sev jāpasaka, ka tu vari, un tas ir kam kaut kādam vajadzīgs. Galvenais ir nepadoties. Tas ir grūti. Нужно быть достаточно уверенным в себе человеком, потому что если у тебя есть какая-то идея, задумка и цель, тебе нужно обязательно к ней идти. Безусловно, люди, которые находятся вокруг тебя, не все будут стремиться тебе помогать. Все, что нужно, нужно работать. Ну, сварить, лай будет какая-то домбедр команда, он нотекти, ну, етайцам сир, варбут, страдат ар кааду но передзаюшам студиям. Kas var palīdzēt to tavu projektu attīstīt, bīdīt un finansēt un tā tālāk. Ja mēs spējam skatīties uz tām lietām kā uz globālām mākslinieckām vērtībām, pieticīgi nesaraušoties, ka tas ir kaut kas ļoti lokāls un ļoti sīks un tikai mums domāts, tad, es domāju, nebūs grūti arī atrast gan sadarbības partnerus, gan finansētājus, gan arī to visu projektu realizēt un iegūt pietiekušu popularitāti.